Paldies, paldies! Tā bija Rīgas folkloras kopa Laiva, un jūs tagad saņemat no manīm sieru un no īsta Jāņa, mūsu Jāņa, arī alu jūs cienās. Lūdzu, lūdzu, īstais Jāņa siers un īstais Jāņa alus Jānis, tur jums tulīt viņu izsniegs. Un tikmēr mums nāk Rīgas folkloras kopa Budēļi, lai arī Budēļi, kā zināms, ir parasti Ziemassvētku, nevis Ziemassvētku, es gribēju teikt, Ziemas noslēguma, Ziemas nobeiguma notikums, pavasara sākums, tad nāk Budēļi, dzen projām Ziemu un parāda, ka augstumam jāiet ir prom. Bet Rīgas folkloras kopa Budēļi ir dzīvi arī un aktīvi darbojas arī vasarā, un viņi tātad arī līgo un ielīgo. Un starp citu tieši Budēļi ir tā kopa, kas tieši Jāņu tradīcijas jau, nu, es teiktu, vairāk kā pirms 30 gadiem ir sākuši gan izzināt, gan kopt, gan popularizēt, un viņi ir viena no tiem, kas to dara jau ļoti, ļoti sen. Un zina visu ļoti labi un pamatīgi. Kamēr vēl Budēļi tiks tulīt aprīkoti ar visu nepieciešamo, lai arī jūs viņu dzirdētu, gribu turpināt savu stāstu par to, ka šajā te Jāņu sētā, apmēram pēc kādas pusstundas, mazlietiņu vairāk, notiks arī labiekārtošanas darbi. Jo līgošanas vieta ir jāiekārto īpaši, un tad jūs arī redzēsiet, kā tas notiek. Šim nolūkam jau ir sagatavoti pīlādžu zāri, bērnsu mējas, ir pūdele, un tad jūs varēsiet arī redzēt, kā puiši iekārto šo Jāņu svinēšanas vietu. Un tas ir svarīgi, jo tieši šī svinēšanas vieta, viņa ir jāatšķirās pēc savas būtības no tādas ikdienas vietas, ikdienas kalna. Vienalga, vai tas ir kalnā, vai tas ir kādā citā vietā. Protams, ka pārsvarā tas vienmēr ir bijis Jāņu kalnā. Un tā līgo Budēļi. Nu, ja jālīgo, tad jālīgo. Jāņi jau te pašu klāpien ir. Kurš nu gribēja svinēt 21., kurš 22., kurš 23., kurš višas un nedēļa līdz pētiem. Mēs droši vien līdz pētiem. Un jāšķodīja. Jā. Un par ko tu dziedam? Par to pašu Jāni. Dziedam par Jāņa zālēm. Un kādas ir īstās puiši un kādas ir īstās meita Jāņa zāles, arī to mēs izdziedāsim. Tā kā priecāties kopā ar mums par tuvojušiem Jāņiem un šo skaisto Jāņu laiku. Un kā jau dziesmā teica, Jānīts brauca katru gadu. Nav vēl tā bijis, ka viņš kādu gadu neatbrauca. Un šis radroši nebūs tas gads. Oh.
Oh, yeah.
Un ja neietu no saimniecas pie saimniecas, un Jāņa bērni tie paši budēļi jau vien ir, tikai vasarā, to paši jau viņi dara. Svēta māju, paplāc, izlētā dārzus, izmīda visu, ko var izmīdīt. Un tas esot, un tā esot svēta. Viskaistāko dziesmu dziedu mīlīgo,